Jau pirms vairāk kā 100 gadiem, 1920. Gadu sākumā, aizsākās biznesa vai joma, ko mēs šobrīd saprotam un saucam kā stoku fotogrāfija. Un pirmās dekādes, pirmo laiku šī stoku fotogrāfija faktiski bija tāda vīzija par universālām fotogrāfijām, kuras varētu noderēt jebkurā situācijā, un galvenokārt, protams, ziņu fotoarhīvs. Ar to nodarbojās lielās ziņu aģentūras, preses izdevumi, ko tolaik, faktiski, kas tolaik aizņēma mediju jomu, un strādāja šajā sektorā algoti fotogrāfi. Un tā tas bija salīdzinoši ilgus gadus, aģentūras labākas, sliktākas, mēs visi zinām Magnum, mēs visi zinām Reuters, kas principā tādi lielākie, vieni no lielākiem spēlētājiem segmentā. Un mūs, protams, vairāk interesē digitālā revolūcija. 1990. Beigas, kad parādījās, nu, kad sāka, respektīvi, profesionāli tika lietota digitālā tehnika, kas ļāva iegūt jau šos attēlus, un konkrētāk 2000. Gadu sākums, kad digitālās tehnoloģijas kļuva relatīvi pieejamas lielākām masām. Plus mīnus, protams, šie gada skaitļi atšķirās katrā valstī, bet 2003. Gads ir iegājis vēsturē ar šobrīd lielākās fotobankas Shutterstock dibināšanas gads. Un Shutterstocks nebija pirmais, nebija noteikti pēdējais, bet tas izrādījās viens no veiksmīgākajiem biznesa modeļiem un arī tika veidots kā biznesa projekts, kas ļautu ikvienam fotoentuziastam, nu sākumā tas gluži nebija ikviens, bet tad fotoentuziasts ar zināmu vēlmi strādāt un ar zināmu ieguldīto darbu spēja un varēja sākt darboties stoku fotogrāfijas jomā. Līdz Shutterstockam tas bija diezgan tāds elitārs un ekskluzīvāks pasākums, bija, protams, amatieru stoki mazākā mērā pieejami, bet visi tie digitālās fotogrāfijas stoki, kas ir vecāki par Shutterstock, savā ziņā izrādījās tādas vilšanās biznesa modeļa jomā. Un Shutterstocks arī šobrīd eksistē, un arī šobrīd ir viens no lielākajām tādām kompānijām stoku biznesā. Protams, mums ir Getty Images, un mums ir China Stock, es aizmirsu, kā viņš saucās, kur mēs netiekam klāt, bet tātad lielās stoku kompānijas, kas ļauj cilvēkiem no malas iesūtīt savus darbus un viņus pārdot. Nu, jūs zināt, kas ir stoku fotogrāfija. Nu, lūk, tad pirms digitālās ēras viss bija nedaudz savādāk, tur vienmēr bija fotoredaktors, vienmēr bija fotoredaktora komanda, kas strādāja ar attēlu atlasi, ievietošanu stokā un tā tālāk. Un digitālās ēras sākumā, es runāšu par 2000. Sākumu 2003. Gadā, Shutterstocks bija viens no tiem, nu, faktiski viens no pirmajiem, kas ļāva un piedāvāja pašiem autoriem veikt šo attēlu tegošanu, jeb, netulkosim to latviski, nosaukumu un atslēgas vārdu pievienošanu. Un pēdējos 20 gadus šī lieta ir bijusi viena no sāpīgākajām, viena no laikietilbīgākajām lietām cilvēkiem, kas nodarbojas ar stoku fotogrāfiju. Gan profesionāļiem, gan amatieriem, izņemot varbūt profesionāļus, kas strādā aģentūrā, kur darbojas fotoredaktors un profesionāls kodētājs, kurš pievieno šos aprakstus. Nu, lūk, un stāstiņš ir, patiesībā šis ir ievads, ja mums īstais stāsts sākas kaut kur šeit. Tātad pēdējos 20 gadus ir bijis milzīgs izaicinājums kaut kādā veidā automatizēt šo atslēgas vārdu pievienošanu, tegošanu, jeb attēlu atpazīšanu un, svarīgi, padarīšanu pieejamu meklētāju sistēmā. Jo visiem Shutterstock apjomam un citu stoku apjomam, foto apjomam pieaugot, aizvien lielāka, principā eksponenciāli sarežģītāka un grūtāka kļuva šo attēlu atrašana.
Tātad viena no lielākām problēmām ir nevis attēlu apjoms vai pieejamība vai kvalitāte un tā tālāk, bet šo attēlu atrašana. Tātad no fotogrāfa puses tas ir jautājums, kā manus darbus atradīs potenciālie klienti un tos nopirks. No klienta puses jautājums un uzdevums ir, kā atrast atbilstošāku attēlu manas problēmas risinājumam. Un klients mums ir reklāma devēja, klients mums ir dažādu grafisko dizainu veidotāju un tā tālāk. Un visiem ir nepieciešamība atrast specifiski to fotogrāfiju, kas atbilstu manam ziņu rakstam, manam dizainam, manai mājaslapai un tā tālāk. Tātad šī sadure vai šī konfrontācija ir bijusi un joprojām ir lielākā problēma stoku biznesā. Kā labi atrast un kā labi nosaukt savu attēli to, kāds atrast. Tad mums talkā kādā brīdī nāca slavenais AI, par ko arī šodienas stāsts vairāk mazliet, kurš sākotnēji pirmās AI versijas, nu šeit es domāju nevis Skynetu AI, kas pārņems pasauli un iznīcinās visus cilvēkus, izņemot Sāru Konoru, bet digitālās tātad mašīnu mācīšanās algoritmu datorā, kurš spētu identificēt objektus, kas ir fotografijā, un pārtulkot tos, nu, pieņemsim, angļu valodas terminos, lai cilvēks, kurš meklē, izmantojot savas kognitīvās spējas, ievedot meklētājā angļu frāzi, angļu valodā atrastu atbilstošus attēlus, kas satur kaķi, debesis un glāzi ar zivtiņu. Tātad šāda cilvēka un datora saziņa, sadarbība, ir pirmais mašīnu mācīšanās, viens no pirmajiem mašīnu mācīšanās uzdevumiem stoku, jeb stoku fotogrāfijas šo lielo banku aģentūru kontekstā. Un mēģinājumi un risinājumi ir bijuši ļoti, ļoti daudzi un dažādi. Viens no tiem ir, ko es pats lietoju, kas ir viena cilvēka izstrādāts LR Keyworder, kas darbojas Lightroom video. Un, ja jūs skatījāties manas video par Stokindi, jūs zinat, ka viņi tur ir linki, es pievienošu drošības pēc arī šeit, kurš diezgan primitīvā veidā atpazīst kaut kādus objektus un iedod kaut kādus saistītos atslēgas vārdus. Bet šis nav AI modelis, šis nav mašīnu mācīšanās modelis, šis ir iepriekš saprogrammāts, pre-programmt algoritms, kurš nolasa attēla saturu un iedod kaut ko atbilstošu no bāzes. Tātad tas nav absolūti ideāli, tas ir ok, bet tas nav ideāli. Ideālais variants, protams, ir pats cilvēks, bet tas prasa milzīgus resursus, un ņemot vērā ekonomisko situāciju, šie resursi vairs neatmaksājas. Tātad strādāt stoku fotogrāfijā un pašam rakstīt aprakstu katram attēlam ir ekonomiski neizdevīgi, tam nav ekonomiska pamatojuma, tam ir jānotiek ātrāk. Un tad mums sekoja daudzi risinājumi pašās stoku bankās iekšā, gan Shutterstocks, gan Adobe piedāvāja automātiskos šos te attēlu aprakstītājus, tad dažas fotobankas piedāvāja šādu pakalpojumu par zināmu naudiņu, kuriem sēdēja cilvēki, kas šos attēlus aprakstīja jūsu vietā, respektīvi daudz dažādu risinājumu. Bet stāsts ir par to, ka AI, šis 21. Gadsimta apvērsums digitālajās tehnoloģijās, nespēja īsti apmierinoši tikt galā ar to uzdevumu aprakstīt manus fotoattēlus un pievienot atbilstošu saslēgas vārdus, varbūt pat nosaukumus, kurus es pats pirmkārt saprastu un kurus klients saprastu un spētu atrast. Tātad līdz šim, līdz 24. Gadam, septembrim, ja šis uzdevums nav īsti izpildīts tā, lai par to varētu, pat nerunāsim par maksāšanu, bet lai to vispār varētu lietot. Un visbūt kārtībā mēs gaidām vēl 10 gadus, kamēr tehnoloģijas attīstās un nonākam kaut kādā sakarīgākā brīdī vēsturē un tā tālāk, bet burtiski pagājušajā nedēļā Adobe atsūtīja e-pastiņu, es pieļauju, ka jūs arī to saņēmāt, jo Adobe izsūtīja šo e-pastu visiem, būtībā izdarot divas lietas, revolucionalizējot un stoku fotogrāfijas nozari un reizē to iznīcinot. Nu, es tagad tā ļoti tā, globāli runāju sazvērestības teorijās, bet Adobe atsūtīja šo e-pastu ar ļoti skaļu uzsaukumu, kas gan ir beta versija, un šis uzsaukums skanēja latviskajā latviešu mēlē tā uzraksti, ko tu vēlies, un AI tev to uzģenerēs.
Un tas nozīmē, ka Adobe kaut kur pie galda, kaut kur valdes sēdē ir padevušies uz šo uzdevumu, ka kāds dators, kāds AI spējas aprakstīt ļoti sakarīgā valodā šos fotoattēlus un piedāvāt klientam meklēšanai, viņi apiet šo meklēšanas fāzi un izmanto to AI šajā populārajā veidā, kad AI ģenerē to attēlu. Jo, AI, acīm redzot, nav problēma atpazīt atsevišķas attēlu daļas, un, kā mēs zinām, nav problēmas likt šos attēlus kopā no dažādiem attēliem, un to arī visi stoki nodarbojas, ka pēdējā laikā iepērk no lietotājiem, no fotogrāfiem lielu apjomu fotoattēlu, kurus iedzen iekšā tajā mācīšanās algoritmā, un kurus šis AI pēc tam izmanto, ģenerējot jaunos attēlus. Tad, nu, lūk, Adobe ir pirmā šobrīd, kas, cik es zinu, iespējams, ka kāds cits to jau dara, apiet šo meklēšanas visu haosu un šo uzdevumu un vienkārši piedāvā lietotājiem. Tu uzraksti, kaķis sēž pie akvārija, kurā peld divas zelta zivtiņas uz violeta fona un AI sameklē no visiem tiem attēliem, saliek to bildi, iedod tam lietotājiem tieši to, ko viņš ir uzrakstījis. Nevis kāda fotogrāfa mana un jūsu interpretāciju un meklējumus radošos un tā tālāk, varbūt reizēm abstraktos un nu, tādus negluži precīzos nosaukumus, bet tā iedod precīzi to, ko lietotājs meklē. Tātad Adobe šajā gadījumā atrisina vienu no divām problēmām lietotāja, jeb klienta šo ekspektāciju klienta vēlmju piepildīšanu tādējādi piesaistot vairāk klientus, bet tā ir teorija šobrīd, nepārprotiet, tā ir teorija. Piesaistot vairāk klientus, piedāvājot viņiem precīzāku pieredzi, meklējot to, ko viņi vēlas. Teikšu uzreiz, pirms jūs sākat bļaut, tas nederēs visiem, ja? Tātad AI ģenerēts attēls nederēs visām situācijām, nederēs visiem lietotājiem, bet tas derēs vienai daļai klientu. Un acīm redzot, Adobes analītiķi ir aplēsuši, ka šī viena daļa klientu ir pietiekoši maksāt spējīga un šīs situācijas, kurās izmanto šo AI ģenerēto attēlu, ir pietiekami daudz, lai uz tā varētu nopelnīt kaut kādu kāpostu, ko pārvērst pulksteņos un dārgās automašīnās. Ja visi līdz šim izmantotie AI attēlu ģenerēšanas instrumenti versijas un pauzes un tā tālāk bija tāda jautra izklaide, tad Adobe faktiski, atkal, cik es zinu, šobrīd ir viena no pirmajiem, kas to mēģina jau pārvērst reāli strādājošā biznesa modelī. Protams, tas ir eksperiments, tas ir biznesa, var neizdoties, var izdoties, to mēs redzēsim pēc gada, pēc pieciem gadiem, un visticamāk pārējie stoki šobrīd tam sekos, un man šī situācija kaut kur atgādina situāciju pirms gadiem daudziem, nu vairākiem gadiem ar Kodak un digitālo fotogrāfiju, kad Kodaks atteicās sekot šai digitālās fotogrāfijas vilnim un lektajā un paļāvās uz savu klasisko filmu pieeju. Kas, starp citu, šobrīd atkal atgriežas, viss notiek cikliski. Un šajā situācijā Kodaks ir Shutterstocks, kuri ir lieli, Getty Images, kuri ir lieli, kuri šobrīd vēl īsti nelec tajā AI ģenerēto attālu lauciņā. Pamazā viņi taustās, viņi testēs, es zinu, ka viņi eksperimentē ar to, bet viņi noteikti nelec tajā. Visticamāk pēdējais, kas to darīs, ja darīs, būs Getty Images, kas ir ziņu aģentūra, kas paļaujas primāri uz ziņu notikumu dokumentālu atspoguļošanu mums pazīstamajā fotogrāfijas manierē, bet visi fona attēli, visi ziedi, visu, ko var izmantot kalendāros, kartiņās un tā tālāk, tas principā iekrīt šajā AI kategorijā un ko var ģenerēt, diemžēl arī skaistu modeļu, kas paraksta hipotekāros līgumus attēli, iekrītā AI ģenerētā tādā AI spēju kategorijā. AI to spēja izdarīt, un šobrīd tiem modeļiem ir pieci pirksti, viss kā nākas, un viss ir pareizi. Tātad es teiktu, ka šobrīd Adobe ir spēruši tādu drosmīgu soli, varbūt pamatot, to mēs nezinām, to zina analītiķi viņi un šitie finanšu direktori Adobes, bet jārēķinās ar to, ka šāda situācija ir. Mēs kā fotogrāfi nevaram to ignorēt,
Mēs ar neko nevaram īstenībā ar to darīt. Jo mūsu loma, ja vienu brīdi šķita, ka mēs varēsim tagad ģenerēt attēlus, likt fotobankās un pārdot, šis eksperiments neizdevās. Mums tas nav jādara, mēs to nedarīsim, tam nav jēgas, to neviens nepirks. To mēs varam darīt savā izklaidē, jo klients, kurš raksta kaut ko muļķīgu savā meklētājā, jau dara to darbu. Klients jau ģenerē to attēlu, kuru tad viņam vajag, un mums tas nav jādara. Tad jautājums, šodienas jautājums, man pašam sev. Vai ir jēga ņemt fotoaparātu un iet kaut ko fotografēt ar domu to pārdot? Vai ir jēga vispār investēt šobrīd laiku, naudu, tehnikā, fotografēšanā ar domu to pārdot? Vai arī tā fotografija, neaiztiksim dokumentālo ziņu fotografiju, tas ir cits lauciņš, bet varbūt tā fotografija šobrīd virzās tiešām tādā amatieru procesā, amatieru hobijā, un varbūt tāpēc atzīmst filmu fotografiju, ka tas nav vairs tāds komerciāls dzinulis, tas ir tīri laika pavadīšana, interesants rezultāts. Un joprojām ir aktuāls mans senais jautājums, kas ir fotogrāfijas patērētājs, kas skatās to fotogrāfiju. Ja stokos ir skaidrs, klients nopērk, ieliek kādā rakstā vai maketā vai kaut kur, un kāds to skatās un lasa. Ja stoku fotogrāfija joprojām notiek, to joprojām, vismaz es par sevi saku, manus darbus stokos joprojām pērk, joprojām lieto, joprojām viņi parādās medijos, un viss notiek, un tas visticamāk arī ir jums tā strādājušiem stoku fotogrāfiem. Un nākotne, protams, ir tāla un miglā tīta, un kas zina, varbūt skainets tomēr ir īstenība un tā tālāk. Bet mana teorija šobrīd ir, ka zināmu daļu, tas AI ģenerētais attēls, kurš kļūs labāks, kurš uzlabosies, protams, vēl atņems, un zināmu daļu klientu tas piesaistīs, un varbūt arī kādi šo klienti, kas skatās reklāmas, uz to pavilksies un tā tālāk. Bet ir viens liels vecs filozofisks arguments šī stāsta noslēgumā. Kā rāda pieredze šobrīd reklāmās cilvēki, tātad visi, kas skatās reklāmas, atpazīst īstu attēlu un AI ģenerētu attēlu. Es nerunāju, protams, par situāciju, kad ir uzģenerētas mežā sūnas vai viņas nofotografētas, tas, protams, ir tas nav relevanti, tam nav pamatojuma, bet tiklīdz ir kaut kāda ikdienišķa situācija, mēs pamanam, vai tas mums liekas īsts, vai tas mums liekas forši interesants, bet AI ģenerēts. Un tiklīdz šī reklāma, kas nav izklaidējoša bildīte Facebookā, tiklīdz šī reklāma skar mūsu naudas maku, vai mūsu vēlmi vilkt no tā maciņa ārā naudu, vai kredītkarti vicināt un tā tālāk, mums kā patērētājiem kaut kur tomēr nostrādā tas attēla īstenības koeficients. Varbūt pēc kāda laika tas tā nebūs, bet šobrīd es zinu pilnīgi noteikti no reklāmas statistikām un analītikas, ka joprojām strādā tā reklāma, kas cilvēkam liekas īsta un reāla, tātad situācija, kas ir bijusi. Un, ja mēs, piemēram, pērkam veļas pulveri un redzam divas reklāmas, kurā vienu veļas pulveri reklamē cilvēks no mūsu vides, halātiņā, ja tur mazgā veļu vīrietis, un otrs ir skaists, simpātisks, superīgs, foršs AI ģenerēts, tad kaut kur tā ticamība tam AI ģenerētājam pazūd. Varbūt
Tur strādā citi reklāmas psiholoģijas argumenti, tur strādā citi paņēmieni, citi āķi un tā tālāk. Varbūt kādreiz tas strādās. Šobrīd man nav datu, ka tas baigi labāk strādātu. Labākajā gadījumā tas ir kaut kur līdzvērtīgi, bet joprojām labāk strādā dabisks attēls, dabisks video reklāmās, tā kā mēs gribam no cilvēka paņemt naudu. Tas ir viens arguments, kur es saskatu kaut kādu cilvēka ģenētikas un, nezinu, izdzīvošanas pamatprincipu kaut ko uzticēties tam, kas izskatās īsts, nevis tam, kas izskatās mākslīgs. Un es tagad skatos uz šo mākslīgo ziedu, ja, ja jūs padomājat, ka tas ir īsts, jā, viņu nevajag laistīt, tas ir mākslīgs zieds, viņš izskatās absolūti foršs, bet kaut kādā ziņā, lai šis mākslīgais zieds man piedod, viņš nesmaržo, viņš tikai izskatās īsts. Un varbūt, ja šeit būtu nolikts dabisks puķu, es nezinu, kā tā puķi saucās, pušķis, tad jums šis video liktos ticamāks un autentiskāks un tā tālāk, un varbūt sulīgāks un, nezinu, dabiskāks, un, nezinu, vāzē būtu novītusi roze, jums liktos, jā, šis ir patiesāk. Kaut kur tai cilvēku psiholoģijā ir kaut kādas lietas, ko mēs īsti nevaram vēl šobrīd izslēgt tikai vienkārši ar mākslīgu attēlu un mākslīgi ģenerētu attēlu un tā tālāk. Es mazliet novirzījos no tēmas šī raidījuma, šīs pārdomas, bet fakts kā tāds, ka mani fascinēja šī Adobes pieeja, ka viņi vienkārši apiet visus tos 20 gadu centienus, identificēt attēlus, vienkārši piedāvāt ģenerējumu jaunus un ģenerējumu to, ko vajag klientam. Jautājums, vai tas strādās, kad tas strādās, un jautājums, protams, kas notiks ar stoku nozari kopumā. Bet man kaut kā gribētos ticēt, ka cilvēka radošai darbībai pielietojums būs, jo pretējā gadījumā Skynetam pat nevajadzēs iznīcināt civilizāciju un cilvēci. Cilvēce kļūs pati par sevi nevajadzīga, jo mēs vairāk darba atdosim. Tagad es izklausos vecs, kas ir daļai patiesība. Bet, jo mēs vairāk darbu atdosim mašīnām, jo mazāk mēs paši jutīsimies dzīvi.